Kas notiks ar latu kredītiem pēc eiro ieviešanas? Latvija 2014. Gadā plāno ieviest eiro. Tas nozīmē, ka kredīti, ko iedzīvotāji ņēmuši latos, tiks pārvērsti par eiro kredītiem un kļūs lētāki. Tā iemesls ir eiro kredītu zemās procentu likmes. Kredīta procentu likme veido mainīgā likme un bankas pievienotā likme. Eiro mainīgās likmes jeb Euribor vienmēr ir bijušas zemākas nekā latu likmes jeb Rigibor. Latu likmes ekonomiskās nestabilitātes brīžos kāpušas pat vairākas reizes. Rezultātā latu kredītņēmēju ikmēneša maksājumi pieauguši pat 3-4 reizes. Savukārt, eiro likmes ir bijušas nelielas un stabilas visus eiro pastāvēšanas gadus. Latvijai pārējot uz eiro, Rigibor likmes automātiski tiks pārvērstas Euribor likmēs, tādējādi padarot kredītus lētākus.